Re, viss ēters ir te! Daudzās Latvijas sētās šogad Jāņus svin arī no kara atbaigušie ukraiņi. Mūsu filmēšanas grupa devās uz lauku mājām Salkrastu novadā, kur saimniece ar savas ģimenes svinēšanas tradīcijām iepazīstināja viesos atbraukušos ukraiņus, kas pašlaik dzīvo Latvijā. Uzrunātie līgotāji atzina, ka pirmo reizi šo svētku svin tik tradicionāli, lai gan Ivana Kupalas svētki arī Ukrainā nav sveši. Līgot kopā ar ukraiņiem devās Tīna Sidoroviča. Kalniņu ģimenes sētā sabraukušie Jāņa bērni no miera un klusuma, kas te valda, var apmulst, skan tikai odu sīkšana. Miers pie dabas itin nemaz neliecina par ārpasaulē valdošo trauksmaino laiku, arī karu. Šis pavasaris Kalniņu dzīvē aizvadīts Ukrainas zīmē. Ģimenes saimniecībā nu dzīvo un strādā četras ukrainietes, bet pats saimnieks joprojām regulāri uz Ukrainu veda automašīnas. Kāda te nāca Jāņa diena? Lai uzmundrinātu savas darbinieces, saimniece Klaida nolēma parādīt, kā latvieši svin Jāņus. Un Kalniņu ģimenē Jāņos svarīgas ir četras neatņemamas svētku daļas. Nu, tad lai top, ja? Siera siešana, ugunskurs, saules vārti un saulē rietot ziedošana ugunī. Kā jau lielos godos viesu skaitu precīzi nekad nevar iepriekš zināt, bet jo vairāk ļaužu ar labām domām kopā svin, jo drīzāk tās piepildīsies. Visu gadu Jānīts nāca līgo, līgo, nu atnāca šovakar ir līgo. O, čau! Čau! Čau, čau, čau! Cik jūs čakli esat? Manas Jāņu bērnes. Labvakar! Labvakar! Klaida! Lana! Čau, Lana! Kopā svinēt atbraukuši arī tālāki Jāņu bērni. Ukraiņu brīvprātīgie no biedrības tavi draugi Rīgā. Viņi nākuši no pilsētas, tāpēc tādu īstu līgošanu piedzīvo kā brīnumu. Lana ar dēlu Ēriku uz Latviju pirms 3 mēnešiem atbraukusi no Rietumu Ukrainas un Rīgā dzīvo pie radiem. Ikdienā viņa palīdz bēgļiem un būt Latvijā Jāņos bijis sens viņas sapnis. Šis sapnis ir piepildījies, esmu ļoti priecīgs šeit būt. Protams, mums tagad ir karš un citos miera apstākļos tas būtu citādi. Ivana Kupalas svētkus svin arī Ukrainā jūlija sākumā. Tradīcijas ir ļoti līdzīgas. Meitas pin kroņus, meto supē zīlēdams nākotni un dejo ap ugunskuru. Tradīcijas atzimušas tieši pēdējos gados, bet pašai Lanai gan nav sanācis piedalīties šādās tradicionālās svinībās. Savukārt viņas dēls turpina mācības attālināti un mammai prieks, ka šādi notikumi dod iespēju arī puikam būt kur citur, nevis tikai pie datora. Trīs reizes pa 9 treid viņas dažādas puķītes, un ne tikai puķītes. Šī arī ir laba lieta. Galvenais, lai būtu dažādas. Kad saule ies gulēt, iedegsim uguni un iemetīsim, lai viss piepildās. Eva Latvijā dzīvo jau nepilnu gadu, un tagad viņai piebiedrojušās arī abas meitas un mazmeitiņas Lapta. Visas sievietes dzīvo un strādā Kalniņu saimniecībā. Lai gan meitas varbūt priecātos par pilsētas dzīvi, mamma ir sajūsmā būt laukos. Tas atgādina viņai dzīvi Ukrainā, viņas laukos. Man viss patīk. Pati esmu no laukiem, šis viss ir mans. Eva atminas, ka bērnībā pie klātiem galdiem svinējuši svētkus, ko dēvēja par zazuļas jeb dzeguzes sagaidīšanu. Pirms dažiem mēnešiem šeit laukos viņām piebiedrojusies arī vecākās meitas Ļiļas draudzene no Kijevas. Viņa ir pateicīga Kalniņu ģimenei, ka pēc tā, kas ir piedzīvots, tagad var dzīvot šeit. No kara sākuma mēnesi es noturējos, pēc tam nolēmu braukt uz Rīgu. Sākumā varēju palikt pie draugiem, bet tiklīdz atbraucu, viss tā sakārtojās brīnumaini. Piedziedājums vienmēr būs līgo, varbūt atšķirīgas melodijas. Mēs pacentīsimies. Nu, pacentieties, lūdzu. Jāņu diena, svētā diena, līgo, līgo. Kijevā Juļa noteikti nebūtu svinējusi, jo šie svētki piestāv tur, kur var pīpt vainagus, būt dabā. Un jauniešiem varbūt ir laiks gaidīt saulēktu, bet viņai nē, rītdien jāstrādā. Tomēr ir kāda lieta, ko šajos Jāņos viņa vēl var paspēt, piemēram, izzīlēt nākotni un to, kad aprecēsies. Gada laikā viss kaut kas var notikt. Iziešu pie vīra un te palikšu. Es ļoti ceru, ka piepildīsies mana vēlēšanās. Savukārt Voloģa Latvijā ir viens, jo sieva slimības dēļ nevarēja pamest mājas.
Kad sākās karš, abi bija Krievijā, jo Valoģis dzīvesbiedra ir krieviete. Uz Latviju viņam izdevās atbēgt, apbraucot Baltkrieviju. Arī viņš tagad darbojas brīvprātīgo centrā, palīdzot Ukrainai no Latvijas. Man patīk tas, ka šie svētki savieno cilvēkus ar dabu. Sajūtu tādu vilkmi pie zemes. Nezinu. Saproti, ka esi nācis no zemes un aiziesi zemē. Agri vai vēlu? Svarīgi lasot augus piedomāt kādu vēlēšanos par sevi, ģimeni, veselību, ko vēlas, lai piepildītos nākamajā gadā. Valoģa droši vien tāpat kā ik viens, kas nolēms jāņot šajā sētā, visvairāk vēlas vienu – mieru un brīvību Ukrainai. Tīna Sidorovičs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.